komūna ar jums kopā VU, kas notiek kārtēs StarCraft 2 video un šoreiz varbūt ne tik interesants, bet vienkārši pamācos. Es kā kārtīgs spēlētājs novēlu good luck, vēlu veiksmi, bet nu... Mans pretinieks nav tik labi noskaņots. Blade of Chaos, zilais zergs. Es sarkanais zergs. Nu, es domāju, kas tu ne būs tik interesants, bet nu tāda problēma kā... Es spēlēju zelta līgā, būtībā man ir zelta un sudraba līga, kas ir diezgan standarts. Bet šis Blade of Chaos jaunietis spēlē trīs platīnium līgās un vienā viņam ir Diamond līga. Būtībā daudz spēcīgāks par manīm, es patiesu viņus status, viņš vienkārši brutāli spēcīgāks par manīm. Un ko es daru? Nu, šī mapa ir ļoti īsas raždistants, tāpēc ka viennozīmīgi. 6 pulls vai 7 pulls, nezinu kā nu ir, bet no ātras trašas režīmes. Mans skauts iet izlūkot. Īsti nezinu, ko es izlūkoju, bet nu, galvenais, ka es izlūkoju. Jo mans plāns ir skaidrs. Viņa strādnieks. Blade of Chaos atnāk pasīties, kas te man notiek. Nu, viņš noteikti redz, ka mani spawning pulls ļoti lielā ātrumā. Paskatās godīgi un neko īsti nedara, bet nu... Protams, ka man to pirmie zerlingi. Tikmēr mans scout beidzot iet uz viņu bāzi. Iespējams, neliela novaliešana, bet nu viņš sāka neģītras lietas darīt. Grausmi un strādīgi. Mans ļoti nepatīk. Tāpēc tūlīt pat nāk palīgā zerlingi. Un es mūkā strādnieku un negribu mirti. Bet nu man zerlingi lielisks tik viegli tiks kopā galā ar viņa strādnieku. Blade of Chaos atriezies šo Niku, ļoti spēcīgs spēlētājs. Nu, es saprotu, ka kāpēc gan neuzbūvēt Spinning Crawler? Jo it īpaši ņemot vērā to, ka es esmu sixpoolēts, tūlīt pat man uzbūvēsies Zerling un seju uzbrukumā. Protams, ka viņš to pamana diezgan vēl, bet nu, beidzot viņš saprot, ka kaut kas jādara. Un sāk grauz man spawnīkot, bet arī pašā laikā mani Zerlingi jau skrien. Es turpināšu laikam būvēt Zerlingus. Es saprotu, ka laikam manas palnikos neuzsilsies, tāpēc atceļu un ceļu nākošu. Viņš domā, ka viņš aizbūk, bet nē, es ceļu nākošu. Diezgan tāds čābīgs gājums, tu tur darīt mūžam. Nu, es tur, bet es viņam parādās zerlingi, nu, es vēl šīs sociāli neko nevarētu. Bet beidzot tādā, ka arī mani zerlingi, un es būvēju spawning crawler. Viņš zaudē daudz strādniekus, daudz vienkārši čupļus graužiņu strādniekus, savu vienkārši. Tur es neko nebūvēju. Ā, es biju aizņem tur un beidzot to papildu zerlingu. Mans spawning crawlers būvējās. Parasti sixpulls nekā, tikai tagad viņam roach warrants to īsti nezinu, kāpēc viņš neko aizsardzību nebūvēja, nemēģina. Bet strādnieki viņam vairāk nav padzīties uz strādnieku skaitu. Es mēģinu noizināt šo speciesku cilvēku, lai mans spawning crawlers uzbūvētos un beidzot man papildu spēki nāk klāt. Parasti sixpulls un es atzīst, ka viņš ir daudz augstākā līgā. Nu, man spawning crawlers pāris nosit, pāris zerlingus paspēja nosist. Bet viņa strādnieka skaits vienkārši brutāli maziņš. Viņš laikam mēģinās kaut ko darīt, uzbrukt, viņš saprot, ka viņš neko nevar. Viņš laikam ļoti apžojies, ka tad tāds spēlēties, ka es varu paļauju viņu vinnē. Nu, zerlingi iet uzbrukumā. Es sakot, ka nevajag apstāties, viss viņš ir mans, un es viņu paņemšu viegli sakot priekšā. Viņš man notot par rašarņu, un es viņam uzprasu, un vienkārši, nu... Es viņam pēc tam aizgāju čatā, šis diezgan iznāt mačs, es viņam aizgāju čatā un uzprasīju, nu, kāpēc rašarņu, kāpēc viss tā, nu, vinnē, nu, viss, nu. Pats vainīgs vajadzēja skaltot, kaut neredzēja, kā viņš man sāka tur savukārt, ņups, bet es tikai pasmējos, vienkārši atcerēties Blade of Chaos. Viņam ļoti nepatīk sixpulls. Kāpēc gribēšu to spēlu parādīt, vienkārši... Es nespotu spēlētājs, jūs spēlējus, vienkārši gūtu prieku, interesantu spēli. Un tas, ka jūs zaudējat, tas nenozīmē, ka uzreiz jāraud, bet vienkārši, nu, rašarņu, nu, kāds sakaš, nu, zaudē, nu, es arī zaudēju, bet es taču neraudu. Nu, tas, laikam, arī šoreiz viss, ā, tā.